Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā spoži spīd saule, bet rīta agrumā vietā mērsraga gaisa temperatūra bija pazeminājusies līdz 0 grādiem. Tas nozīmē, ka 8 naktis pēc kārtas kādā no Latvijas vietām gaisa temperatūra ir bijusi ap 0, iepriekšējās naktis pat nedaudz zem 0. Bet kopumā šorīt gaisa temperatūra Kurzemē no plus 2 līdz plus 6 grādiem, valsts centrālajā daļā gaisa temperatūras svārstās no plus 1 līdz plus 5 Rīgā un Rīgas apkaimē līdz plus 6, plus 7 grādiem. Vidzemē šorīt gaisa temperatūra no 0 līdz plus 3 Alūksnes plusē un arī Rēzeknē līdz plus 6, plus 7, Daugavpils apkaimē līdz plus 2 grādiem. Dienas laikā šodien mākoņi būs vairāk, tomēr nokrišņi netiek prognozēti, bet diena būs silta. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 17, plus 20 grādiem, nedaudz vēsāks Kurzemes piekrastē, arī Vidzemes piekrastē, kur plus 16, plus 17 un valdošais būs lēns līdz mērens dienu. Puses vējš. Rīgā šobrīd spīd saule, gaisa temperatūra plus 5, plus 7 grādi. Diena lielākoties būs saulaina, kādā brīdī saulīte aizseks mākoņi, tomēr arī Rīgā nokrišņi netiek prognozēti. Un dienas laikā gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz plus 19, plus 21.